ir tāds teiciens, ka gandrīz visi stiklinieki nāk no līvāniem. Un jāsaka, ka šajā teicienā tiešām ir daļa patiesības, jo kopš 19. Gadsimta beigām līvainos arī ražo stiklu un tieši ražo šajā stikla pūšanas tehnoloģiskajā procesā. Un kopš tā laika, jāsaka, nu, ļoti ir bijuši posmi, ja, kad ir tas apstājies, kad tas nav noticis, bet pat mūsdienās, līdz mūsdienām, teiksim, šobrīd atkal tas notiek, kaut vai ļoti mazos apmēros, bet ir, teiksim, šī stikla pūšana, kas ir ļoti raksturīga tieši līvāniem. Man patīk taisīt tādu produkciju, kuru cilvēki var izmantot katru dienu, ja? Ja mēs runājam mazas glāzes, vīna glāzes, škīvjus, augļu trauki, vāzes. Man, principā, mana mūža bija tikai viena profesija, ar kuru es strādīju stikla pūtēs. Jau 37 gadi šajā gadā. Tūkstoš 887. Gads precīzi, kad pirmo reizi dokumentāli minēts, ka Līvānos ir tāda fabrika, ka šeit tiek ražots stikls. Tam par pamatu ir tas, ka pie līvāniem ir atrodams kvarca smiltis, tas, kas ir vajadzīgs tieši stikla ražošanai, un Līvānos ir izveidots dzelzceļš Rīga-Orla, kas arī ļoti veicina šīs ražotnes attīstību. Un pirms Pirmā pasaules kara Līvānos strādā pat 500 strādnieki šajā uzņēmumā. Tajā laikā tas ir Līvenhofas miestiņš, un priekš tāda maza miestiņa, jāsaka, tas ir ļoti liels uzņēmums. Bet nu, fabrikai, protams, kā teikt, tie dzīves līkloči ir dažādi, un gan Pirmā pasaules kara laikā, pēc tam tiek fabrika aizvērta, pēc tam viņu atkal mēģina atjaunot, ja teiksim. Tad atkal otrais pasaules karš, teiksim, pēc Otrā pasaules kara atkal tiek fabrika atjaunota. Mainās saimnieki, mainās valsts iekārta, teiksim, bet tā stikla pūšana un tas stiklas Līvānos vēl aizvien paliek. Un tiek ražots ļoti daudz, tiek ražots sākot no stikla taras līdz tādiem galda traukiem, līdz šķirnes traukiem. Tiek ražots kristāls, kas ir, kā es saku, tāda stiklinieku augstākā pilotāža, jo katrs vēlas to kristālu taisīt. Tas uzplaukuma laiks bija tie 70. 80. Gadi, un pat 90. Nu jā, 70. 90. Gadi būs tas uzplaukuma laiks, jāsaka. Un tas ir tas laiks, kad, jā, kad fabrika tiešām sūta savu produkciju uz visiem pasaules kontinentiem, un viņi arī taisa dažādas pasūtījuma darbus. Un jāsaka, nu šeit pat grūti, teiksim, nosaukt kādas konkrētas valstis, jo tiek sūtīts ļoti, ļoti daudz, kur. Nu, ja tā salīdzinoši var teikt, ka nu, tas ir laiks, kad tas, nu, tajā laikā ir Padomju Savienība un tiek sūtīts uz 114 Padomju Savienības vietām. Nu, tāda priekš tādas fabrikas, teiksim, es domāju, tas ir milzīgs apjoms, bet tas arī nemaz neizbrīna, jo fabrikas produkcija vienmēr bijusi ļoti pieprasīta. Piemēram, šajā vitrīnā var redzēt, viss tas ir apgleznots no rokas. Tātad ir vesela brigāde, tieši mākslinieku, kas apglezno velk zelta maliņas un arī apglezno visus pārējos traukus. Tajā laikā viss tik arī visas glāzītes, ko jūs redzat šeit, ja teiksim, visa šī produkcija tiek gatavot stikla pūtēs, pūš to glāzītes tūkstošiem dienā, teiksim, tieši no, ar roku. Viss tiek gatavots no rokas, ja. Taisītas ļoti daudz un dažādas, teiksim, lietas. Mums ir glāze Grundāles pilī, mums ir lustru fragmenti no Melgavu nama lustrām, teiksim. Mums ir arī dažādas balvas tapušas un arī Brīvības piemineklī ir Līvānu stikls, jo Brīvības piemineklī, tad, kad restaurēja viņu 2001. Gadā, tad tur jau tās ir rinda ar stikla flīzēm, nezinu, vai esat pamanījuši, teiksim, tumsā viņa ir izgaismota, teiksim, tā, tur ir, tad šīs flīzes jau tapa Līvānos. Šobrīd Līvānos ir atjaunota šī tradīcija, stikla pūšanas tradīcija, ir stikla pūšanas darbnīca, ko uztur pašvaldība, tieši tā, lai saglabātu šo tradīciju, teiksim. Un šeit pie mums, Līvānu stikla un amatniecības centrā, strādā divi stikla pūtēji, Aleksandrs Logvins un Valērijs Veiss. Un tiek ražota jau
jauna produkcija, jauns līvānu stikls, bet, kā es saku, šī tradīcija turpinās. Mana dzīve sanāca tādā situācijā savu laiku, kad stikliniecis, kuru es strādāju agrāk, no padomju laikiem bankrotēja, fabrika nestrādā, un mans bija piedāvojums pamēģināt sev, pastrādāt ar savu pieredzi. Šeit drusku savādāk mēs strādājam. Jā, mēs izmantojam daudz krāsas, dažādas formas. Fabrika, principā, mēs, bija tā roku darbs, jā, stikla putē strādāja, bet principā, 90% bija pušana uz formu, jā. Precīza forma, diametrs, biezums, tur bija standārti tādi, jā. Šeit mēs varam korigēt tieši paša procesa. Mēs varam korigēt galvu formu. Šeit ir karstākā vieta līvānos. Jūs jau to pamanījāt laikam. Te ir stikla pušanas darbnīca, līvānu stikla un amatniecības centrā. Pa vidu ir mums tā ir galvenā krāsnes, ir šeit ir tā, kas ir vidū, teiksim. Ja? Un tur iekšā ir 80 kg stikla masas. Karsts stikls, vārošs stikls, 1300 grādi, tā lai jūs tās aptvertu, ja, teiksim tā. Un šajās tie 1300 grādi, teiksim, tas ir tāda stikla darba temperatūra, kad viņš ir pietiekoši vīgs, karsts, mīgs, lai viņu varētu izpūst, lai viņu varētu stiept, griezt, kaut kā veidot no viņa, lai viņam varētu kaut ko klāt lipināt. Nu, tas ir tieši tas, tā, kā es saku, darba temperatūra. Un šobrīd jūs redzat, kā tiek uzņemts karstais stikls, ja, tā tad atveras durtiņas, tur ir milzīgs gāzes deglis, ja, un tā karstā stikla masa, teiksim. Nevar uzreiz uzņemt visu stikla masu, stikla pūtējs vairāk kārtīgi to dara, jo lielāks izstrādājums, jo vairākas reizes viņš šo stiklu uzņem uz šī stikla pūtēja pīpes. Nu, un, protams, stiklis tas ir tāda, nu, kā es saku, tā masa ir apmēram tā kā medus. Kā es jau arī stāstīju, ka viņa ir ļoti vēlas noticēt no šī instrumenta. Un visu laiku stikla pūtējam ir jāvirpina šī stikla pūtēja pīpe, lai viņš, nu, tā turētos, ja. Tā iekārta, kur viņš šobrīd ielika iekšā šo stikla pūtēja pīpi, tā ir tā saucamā dzeguze. Nu, tas pastāstīšu vēlāk, kāpēc tāds nosaukums, bet vispār tas ir stikla uzkarsēšanai šī iekārta. Tur ir liels gāzes deglis, vairāk nekā cita tur arī nav. Kas ir stiklam raksturīgi, ka viņš momentāli sastingst. Viņam ir tā, ka burtiski sekunde, tāpat nav minūte, jūs tūlīt redzēsiet, teiksim, tā ir tās burtiski sekunde, un stikls jau ir ieņēmis formu. Un lai viņu varētu turpināt veidot, lai viņš būtu mīksts, tad ieliek vienkārši uzkarsēšanas šajā iekārtā, un tikai uzkarsē, lai atkal var viņu tālāk strādāt. Kāpēc dzeguze? Tāpēc, ka sākotnēji, kad fabrikā bija šāda iekārta, tad, kad viņu slēdz iekšā, viņi izdeva tādu skaņu ku-ku, un tad tur tā sākās tā kā kukuška, nu mēs viņu tas latviski dzeguze. Principā, es pats sāku strādāt 84. Gadā, vēl jau padomju laikā, pēc armijas, jā, nu, kā mācēklis, jā, kā, nu, mums bija tā 3 mēnešus laika, bija neliela auga pavisam, nu, pirmie soli. Pirmais krāsnis, pie kura es sāku strādāt, jā, nu, es domāju, ka izmēri bija uz pusēm vairāk nekā visa šita telpa. Produkciju tur, kuru mēs taisījām ar manu kolēgu, ja, nu, ir liela atšķirība no tiem laikiem, kad es strādāju stiklinieka. Ja, mēs, principā, savienojam vecu skolu no stiklinieka un kaut kādi jaunumi mums. Šobrīd jūs redzēsiet procesu, kā top glāze. Process būs pilnībā, glāze būs pilnībā gatava, nekādu pēcapstrādi mēs neveicam, ne griešanu, ne slīpēšanu, uzreiz stikla pūtējs atbilstoši. Nu, jau no sākuma līdz galam uztaisa šo glāzi, tiek pielietot dažādi gāzes degļi, tā kā negludumus nolīdzināt, teiksim. Ja. Jā, tagad stikla pūtēja palīgs, redzat Valērijas, teiksim, Valērijas atbilstoši arī gatavo jau, teiksim, ja šeit tiek pati glāze gatavota pie Aleksandra, tad Valērijas jau gatavo kājiņu, teiksim, šai glāzē. Tā
tagad ir šitā virspuse top, ja, jo jūs redzat, tagad ir stikla putē pīpe šeit pielīmēta pie pekas, un šobrīd tiek veidota jau glāzes virspuse. Un beigās vienkārši šo vietiņu piekausēs, tāpēc, ka viņa ir asa, kad viņu nosit no stikla putē pīpes un glāze būs gatava. Tagad pēdējais noslēdzošais posms, ja, kad šī glāze tiek nosista nos no stikla putē pīpes un jau piekausēs šis negludums. Un Valērijam rokās ir speciāli cimdi, kā es teicu, ka tagad ir tāda cimda, kas iztur 800 grādus, ja. Nu, un atbilstoši, jā, tad viņus var ielikt. Šajos cimdos var paņemt šo karsto izstrādājumu un ielikt jau atlaidināšanai. Piemēram, Latvijā arī kādreiz, tad, kad bija stikla fabrikas Latvijā, kad bija ļoti daudz to stikla pūtēju, kas strādāja un pūta, tad vienalga nebija tādas skolas, kur mācīja stikla pūtējus. Stikla pūtējus mācījās uz vietas pie meistara. Tātad šī amatprasme tika nodota no meistara māceklim. Un tā ir vienmēr bijis. Un arī šobrīd tā ir. Nav tādas skolas, kur to var apgūt. Līdz ar to ir ļoti, ļoti svarīgi saglabāt šo iespēju, ka ir tāda vieta, kur vēl tas ir pieejams, un kur vēl tas notiek, un kur vēl, kā es saku, tas stikls ir dzīvs. Man ir prieks, nākamajā dienā dabūt gatavus traukus no atvadiniša krāsni, ja? Un ja es piekrītu ar dizainu, grafiku un formu, man ir prieks.